Tavs auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs. Turpinot video stāstu par kompānijas Great Wall Motors radītu auto vārdā Aura 03, kurš, kā jau iepriekš minējām, daudziem no mums par pārsteigumu ir kļuvis par top e-auto Latvijā pēc jauno auto reģistrācijas datiem. Šodien satiksimies ar Andri Kursīti, kurš jau vairākus mēnešus diendienā pārvietojas tieši ar Auru. Andris arī jau 14 gadus strādā par āra dzīves konsultantu, palīdzot cilvēkiem ar padomu par klinšu gāpšanu, alpīnismu, mototūrismu, ceļojumiem un pārgājieniem dabā, līdz ar to Adventure Moči, dažādi degļi, guļamaisi, teltis un kalnu zābaki viņam ir diezgan labi pazīstams aprīkojums. Tikmēr meklējot elektroauto, Andris pamatīgi izpētījis variantus, līdz atradis labāko. Par elektroauto jau doma bija diezgan tā kā ilga, bet pārsvarā neuzrunāja tā cena. Pret to nobraukumu, lai būtu visas tās fīčiņas iekšā un tamlīdzīgi, tomēr negribējās arī maksāt tos 40 vairāk tūkstošus. Pie tam vēl tas, ka tas būtu arī salīdzinoši tāds kompakts masa auto. Tad jā, tad uzradās oriņi, paskatījos, pameklēju internetā dažādas atsauksmes, visu pārējo, saliekot visu ciparus kopā, tabulā un tā tālāk, sapratām, ka šis ir labs ņēmams variants. Nobraukums ir pilnīgi pietiekams mūsu vajadzībām. Īsumā atgādināšu jums, kas tad īsti ir Aura 03. Tas ir 100% elektroautomobilis, kurš ar vienu uzlādi spēj veikt līdz pat 420 km garas distances. Tā dizaina ir zīmējis neviens cits kā Emanuels Derta, kurš 5 gadus strādāja par eksterjeru dizaineru tieši Porsche. GVM importētais Skandināvijā un Baltijā ir kompānija International Motors Nordic. Savukārt Latvijā šo automobiļu izplatīšana ir uzticēta Ile Auto un Adrem Auto, ko jau ilgu laiku pazīstam kā oficiālo Subaru pārstāvi Latvijā. Viņa jauna ir pie mums Latvijā, bet viņa nav jauna kopējā tirgu. Dažus gadus viņi jau ir pabraukusi tepatās arī pa Eiropu, un kopumā tās atsauksmes kā par tehnisko izpildījumu tīri labas, nu tādas izteiktas sūdzības nekādas nebija. Lielākoties tur cilvēki sūdzējās, kad uz doto mirkli nebija Apple CarPlay un Android auto, nu kas tagad rekur viss ir pieejams, vai ne? Updates ir iznācis un viss ir kārtībā. Par pašu kvalitāti, nu es domāju, ka mūsdienās tagad teikt, ka Ķīnā nav tur kvalitāte vai vispārējais, ir diezgan muļķīgi, jo nu, tik daudz lietas tomēr tur ražo un viss ir atkarīgs no kvalitātes kontrols, un ja tur viss ir kārtībā, tad viss jau būs ar to tehniku labi. Great Wall Motors ir dibināta 1984. Gadā, un šobrīd tā ir viena no lielākajām autoražotnēm Ķīnā. 2023. Gadā tā klientiem piegādāja 1,5 miljonu automobiļu. GVM nodarbojas arī ar elektroautomobiļu akumulātoru ražošanu. Un tās paspārni esošā Svolt Battery piegādā āķus arī Stellantis grupai, kurā ietilpst tāda zīmola kā Alfa Romeo, Citroen, Fiat, Jeep, Peugeot, Opel un Maserati. Salons ir plašs un ērts, un kas ir arī nemazāk svarīgi, kad 5 zvaigznes drošībā, ne? Jo arī mazo vadājam ar oru un uz dārziņu un tamlīdzīgi. Līdz to tad drošība vienmēr arī jau ir diezgan svarīga. Runājot par tehniku un cenām, šis ir visnotaļ interesants auto. GVM Aura 03 ir pieejama ar divu dažādu tilpumu baterijām. 48 kWh, nobraukums tad ir līdz 310 km un 63 kWh, tad nobraukums ir līdz 420 km. Neatkarīgi no āķa izmēra, visas Aura 03 tika aprīkotas ar 126 kW jaudīgu elektromotoru, kura griezes moments ir 250 Nm. Savukārt iepazīšanās cena sākot no 26 995 eiro. Atgādinām, ka privātpersonām pieejamais valsts atbalsts nozīmē iespēju no šīs cenas nosvītrot vēl 4,5 tūkstošus eiro. Es teiktu, ka Latvijas mērogā nu, mums ņem un brauc, jo kopumā tās uzlādes jau iespējas ir pietiekami labas. Protams, kad šī vairāk ir kā izteikti pilsētas mašīna, viņa ļoti ērti vadās tieši pilsētvidē, bet arī uz šosejas nav nekādas problēmas, ja ir nepieciešams, var arī pietiekami dinamiski apdzīt. Tā nekāda problēma nav. Cilvēkiem interese ir, un neapšaubām par to cenu. Nu, es diezgan daudz izbūros cauri par tiem kopumā gan mazlietotiem, gan arī jauniem elektroauto.
tajā cenu kategorijā vienkārši īsti citu variantu nav. Vienīgais, kas tev ir, tev jāpārvar, ir tas savs, varbūt tas iekšējais es, lielais bubulis par to, ka nu, tas ir Ķīnas auto, vai ne, jo nu, tas ir vienīgais, bet mūsdienās tomēr tik daudz visu ražo arī Ķīnā un tā kvalitāte ir tīri laba. Un ja mēs tieši skatāmies uz elektroauto, tad nu, baterijas pamatā, var teikt, praktiski gandrīz visas nāk no Ķīnas, un tā ir viena no galvenajām komponentēm mašīnā līdz to, tad kur ir problēma? Beigās tas ir jauns auto, apkopis nav problēma, kaut kādi, ja būs servisti, nav problēmas, ir garantijas gan baterijai, gan uz visu pārējo, tā kā klasiski jauna mašīna. Tavs Auto TV atbalsta elektroauto uzlādes tīkls Eleport, Goodyear un ProBro Express automazgātavas. Tikai 96 sekundes un jūsu auto ir tīrs.